Žēl, ka ir tik maz sabraukuši. Es domāju, ka vajadzēja būt šeit visai pilnai ielai. Jo šis gadījums ir ļoti svarīgs visai Latvijai. Nav tikai pasts, ir tagad skola, ir viens aiz otra, ko mēs redzam, kad valdība nesaprot, kā ekonomiski nopelnīt naudu, tad ķerās pie tā, ka visu vajag aizslēgt, lai šim brīdim būtu nauda. Es esmu vecmāmiņa. Man ir 78 gadi. Mana mamma bija skolotāja. Viņa beidza Rēzeknes skolotāja institūtu. Un pēc skolotāja institūta beigšanas viņu aicināja Ulmaņa laika vadītājs Kārlis Ulmanis iet skolā Dorotpolē. Tie, kas no Latgales zina to vietu, un tur bija divstāvu maza skoliņa. Un mamma piekrita tur mācīt bērnus, tāpēc, ka viņai bija lielāks atalgojums nekā būtu citā vietā Latvijā. Vai mums nav jāiet atpakaļ uz turieni, lai mums pierobeža būtu ar bērniem, ar cilvēkiem? Un vai vispirms nevajadzētu braukt uz ārzemēm un aicināt atpakaļ mūsu cilvēkus, lai viņi dodās atpakaļ uz Latviju? Piedāvāt dažādas variantus, lai viņi varētu šeit atbraukt un dzīvot, gan ar nodokļiem, gan ar visu ko, lai mums būtu Latvija ar cilvēkiem. Ko mēs darīsim ar Latviju bez cilvēkiem? Mums taču nebūs vairs savas zemes.